Re, viss ēters ir te! Krievijas vardarbība pret Ukrainas un arī citu valstu iedzīvotājiem ir terorisms, un Krievija pati terorismu atbalstoša valsts. Šādu paziņojumu šodien atbalstīja Saeima. Lai gan balsojumā piedalījušos deputātu lēmums bija vienbalsīgs, bez diskusijām neiztika. Un notikumiem Saeimā līdzsakoja Madara Līcīte. Kopš Krievijas militārā uzbrukuma Ukrainai 12 miljonu ukraiņu ir bijuši spiesti pamest savas mājas un vairāk nekā 5 miljoniem nācies pamest savu valsti, teica paziņojumā, ko sagatavoja Saeimas ārlietu komisija. Tajā atzīta Krievijas vardarbība pret civiliedzīvotājiem, kas tiek īstenota politisku mērķu sasniegšanai par terorismu un Krieviju par terorismu atbalstošu valsti. Saeima aicina arī citas līdzīgi domājošās valstis paust līdzīgus atzinumus. Pieņemot šo paziņojumu, mēs paužam Latvijas redzējumu un vērtējumu un arī iekustinām pārējo Eiropas Savienības valstu darbību šajā jautājumā. Ja Krievija tiek iekļauta Eiropas Savienības terorismu atbalstošu valstu sarakstā, tas radītu nepārprotams sekas ne tikai Krievijas valstī, bet arī tās pilsoņiem. Dokumentu izskatīšanas gaitā Saeimā sekoja līdz arī Ukrainas vēstnieks Latvijā. Balsojumā nepiedalījās saskaņas deputāti, kuri no tribīnes centās skaidrot savu nostāju. Mums vajadzētu iesamīļot katram pa vienam krievam, mums vajadzētu Latvijas krievus padarīt par mūsu sabiedrotajiem, nevis provocēt viņu negāciju un tādā veidā atstumt no kopdarba Latvijas labā. Paziņojama iniciatīva dot otro elpu to Krievijas un Baltkrievijas reakciju politiķiem, kuri, ja paziņojums būs pieņemts, varēs teikt, mēs taču sākam. Mūs tur nemīl. Latvijas ienaidnieku, Ukrainas ienaidnieku skaits ar to nemazināsies. Saskaņas izvēlēto taktiku nepiedalīties balsojumā kritizēja daudzi parlamentārieši. Saskaņas politiķi pirms un pēc katrām vēlēšanām žēlojas par sakanajām līnijām, kuras liedz viņiem pretendēt uz vietu valdībā, bet šeit beidzot jūs paši skaidri parādiet, ka tielējaties un baidāties nosaukt lietas īstajos vārdos. Es domāju, ka kolēģi, jums vajag kaut kā tomēr izšķirties. Vai jūs esat par Latviju, vai jūs esat par Krieviju? Vjačeslavs runā tā, nu kā es varētu būt rakstījis viņa runas. Par šo ziņojumu nobalsoja 67 deputāti par, bet nebalsoja 16. Pieņemtais dokuments ir politisks paziņojums. Lielākas juridiskas sekas būtu tad, ja Eiropas Savienības dalībvalstis un citas valstis Krieviju atzītu par teroristisku valsti. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.